Esiet sveicināti, darbie draugi! Mēs šodien esam Anglijā, kopā ar Benitu, pie Benitas mājās. Mēs gribam šodien runāt par to tēmu, kura nav izsmelta, laikam tā būs visa mūsu mūžība, kad mēs runāsim par to, kas mums ir dots. Un pats galvenais, kas mums ir dots, tā ir mīlestība, tāpēc, ka visam iesākums ir no Dieva, un Dievs pats Bībelē teiks, ka viņš ir mīlestība, nevis, ka Dievam piemīt tāda īpašība kā mīlestība, bet Bībelē teiks, Dievs ir mīlestība. Tātad Dievam ne tikai ir miers, bet pats Dievs ir miers. Un tad, kad viņš atnāk mūsu dzīvē, tad atnāk arī mīlestība. Tāpēc tas ir tas, ko Dievs vēlas, ar ko mums vajadzētu satikties, nevis ar Dievu, kurš tikai var tevi sodīt un atroda kaut kādas nepilnības tevi, bet viņš mūs grib glābt. Viņš grib mums pašu labāku. Viņš grib, lai mēs esam laimīgi. Un tāpēc cilvēks nekad nebūs laimīgs, ja viņš tikai būs ārēji materiāli lietām piepildījis, viņam būs tur zelts un visādas citas lietas, bet jā, viņam nebūs sirdī, Dieva mīlestība nebūs kā piepildījuma, viņš paliks tukšs. Tas tā kā putnu iesēdini zelta būrī. Zelta būris, var iedomoties, nu, visapkārt no zelta. Bet viņš ir būrī. Putns ir paredzēts priekš tā, lai viņš varētu lidot. Un tāpēc mūsu dvēseli ir paredzēta priekš tā, lai viņi būtu savienoti ar Dievu. Un tad tu saproti, priekš kam tu dzīvo. Un tu gatavs atstāt visu, lai tik tās mīlestības tevī palikt vairāk. Tāpēc tu gribi būt savienots ar viņu, ja? Tāpēc mēs ar Benitu šodien esam šeit. Benita, man tiešām prieks, ka es tev satiku dievkalpojumā un tavas acis. Jūs redzat viņas acis, ja? Un tas, kā, tas smaids, kurš staro ar Dievu mīlestību, ar Dievu prieku. Un es ticu, ka tu nebija tāda vienmēr. Nē. Ja, ja kas Benita, viņiem būtu vieglāk runāt savā valodā, romu valodā. Otrais viņiem būtu pēc tam vieglāk runāt krieviski, un trešais jau visgrūtākais – latviski. Bet mēs tevi sapratīsim, ja tu runāsi krieviski, latviski, arī romu valodā. Jā, nav problēmas arī romu šodien daudz noteikti pieslēgušies. Jā, tā kā slavu Dievu, ka Dievs mīl visu cilvēks, un viņš aicina, un viņš neskatās uz nacionalitāti, bet viņš skatās uz sirdi, vai ir tie, kas viņu patiesi meklē, un tie, kas viņu meklē garā un patiesībā, tos viņš bagātīgi pēc tam svētī ar atbildētām lūkšanām. Un arī tavā dzīvē bija tie meklējumi. Tu arī meklēji. Tu meklēji, ko tu meklēji, kas tavā sirdī notika, un tu beidzot to atradi to. Un tas bija pārdevis, kā tu to atradi. Tas bija vienkārši pārdevis, ka es to dzirdēju. Ka, Benita, mums tas ir jāierakst. Tas arī mēs tagad esam pēc ieraksta. Mums bija ieraksts. Mēs šodien pavadījām laiku sarunās par Dievu, par mūžīgo, par varano. Un kā tu var stāstīt par Dievu kaut kā no savas puses, tāpēc, ka, ja tā pasaka, ka Dievs mīl visu cilvēks, un, protams, ka Dievs mīl visu cilvēks, bet es pateikšu, ka nē, Dievs mani mīl īpaši. Benita pateiks, nē, mani viņš īpaši, un viņš pret mani kaut kā īpaši, tāpēc Dievs mīl visus, bet katru īpaši. Pareizi. Lūk, un es gribu zināt, kā īpaši tevi Dievs mīl, kā viņš tev atvērās. Pastāsti mums vienkārši, nu, pacenties latvijas. Jā, nu. Man ļoti grūti par latviski runāt, nu, ja pastarēt lišu par ruski. Labi. Mums jau nav pret tiem krieviem nekas, ne jau pret valodu mums ir kaut kas reizi. Kad ja neznala Boga, nebūla takoju, kak vi skazali, blazah, i nebūla kakūtu šestri. Aizvaru to, koš. Nebija tādas laimes, nebija, nu, kā, tā kā par acīm runāja, nu, nebija tā piepildījuma. Даже когда мы с мужем живем, un pat, kad mēs ar vīru dzīvojam, kad mēs nezinājām Boga, kad mēs nezinājām Dievu, mēs sorilis, mēs strīdējāmies. Es tā gavēju, вот я так подумаю, но сейчас как скажу слово, и до сердца дойдет они. Un es tā сделать ему больно только. Teicu, вот, ja es tagad runāšu kaut kādu vārdu, es viņam tā kā sāpināšu, lai viņam līdz sirdī aiziet. Но когда ты, когда я узнала Бога, bet kad es iepazinu Dievu, kad Jēzus mani našo, kad Jēzus mani atrada, stala po drugomu, tad viss kļuva pavisam citādi.
Теперь хочется только хорошие слова говорить друг другу. Tagad gribās viens otram, nu viņi arī tagad jau divi bērni arī ir, ja, vīrs arī, un viņam gribās, mums gribās runāt viens otram tikai pašlabāko. И когда даже обижаешь друга, можешь сказать: "Прости меня, извините". Он когда кого-то из афайнос, ну, свою тулакую, я первым вир, тогда есть iespēja palūkt viņam piedošanu, gribas atvainoties. Перед этим, когда я Иисуса не знала, Un я не могла. Он перед тем, когда я Иисуса не знаю, я не варею. Я не могла никому просить прощения. Я не варею ни одному лук piedošanu. Потому что я думала, что я всегда права. Тебе это молитва, что я всегда прав. Но когда я узнала Иисуса. Bet, kad es iepazinu Jēzu, Иисус изменил мою сердце. Jēzus izmainīja manu sirdi. Мою жизнь. Manu dzīvi. И всю мою семью. Un visu manu ģimeni. Потому что, когда я не знала Иисуса, я была как властна на своей мечте. Tāpēc, ka, kad es nezināju Jēzu, es biju ar valdonīgu, par saviem bērniem, par vīru arī. Нет, детьми. Par bērniem, jā, tur par vīru. Nē, šajā tautā tā nevar. Tā nevar šajā tautā. Jā. A kad jau uznala Jēzus? Bet kad es iepazinu Jēzu, ja stāla pokazinu ļubov. Ja stāla pokazinu Jēzusa ļubov. Ā, es sāku viņam rādīt Jēzus mīlestību. Kad jau uznala Jēzusa, kad es iepazinu Jēzu. Un viņa staršā dočka jēs. Man ir vecākā meita. Ja viņu paprasila prašēnie. Es viņai palūdzu piedošanu. Потому что я воспитала его в строгости. Tāpēc, ka es viņu audzināju tādā stingrībā. Я узнал, что так нельзя. Un es zināju, nu tā nevar. Надо показать любовь. Vai parādīt mīlestību. Потому что Иисус. Tāpēc, ka Jēzus есть любовь. Ir mīlestība. Если он живет во мне. Un ja viņš dzīvo manī. Значит, я могу показать свою любовь. Tad es varu to mīlestību citiem arī parādīt. Любовь все. Mīlestība tas ir viss. Kad я хожу в свою комнату молитвы. Kad es eju uz savu lūkšanas kambari. И когда там приходит Святой Дух. Un kad tur atnāk Svētais Gars. И там приходит любовь. Tur atnāk mīlestība. И знаете, любовь это сострадание. Mīlestība tā ir līdzcietība. Я хочу немножко рассказать свидетельство, как я узнала, как я пошла в церковь. Es jums gribu mazliet pastāstīt liecību, kā es nonācu līdz draudzē. Sначала у меня был страх. No sākuma man bija bailes. Я не могла спать ночью. Es nevarēju gulēt naktīs. Потому что каждую ночь. Tāpēc, ka katru nakti. Ко мне приходил комнату. Pie manis nāca istabā. Темнота. Tumsa. Это, наверное, бес. Jā, ļaunais gars nāca. Я не могла спать. Es nevarēju gulēt. Я не знала, как мне от этого избавиться. Un es nezināju, kā no tā tikt vaļā. Я мы тот вечер, когда мой муж пришёл домой с работы. Un tad, kad mans vīrs atnāca. Я сокращу всё вот это, чтобы no darba mājās bija viens brīdis, un tad долгое время, es ilgu laiku nevarēju gulēt, pareizi. Как и 7 лет. Un viņš katru nakti nāca. Ne každu nakti, no pačti. Jā, viņš fiziski jūta viņu. Da. Kā tas bija? Я чувствовала, когда он ходит в комнату. Es jūtu, kad viņš nāca istabā. Сразу страх. Nāca bail. A kāpēc viņš nāca, kad tu nebija ar Kristu vai atrad līdz tam? Нет, тогда я. A kāpēc viņš nāca? Я не знаю, каждую ночь. Jā, а почему? Kāpēc viņš atrad to iemeslu? Nākt. Потому что перед этим, когда я ещё была девчонкой. Tāpēc, ka tad, kad es vēl biju jauna meitene. Мы гадали. Mēs zīlējām. Ну, тарелочки вот эти гадали. Mums bija šķīvīši. Да. Мы гадали. Мы ещё моя бабушка гадала. Vēl bija mana vecmāma, kas arī zīlēja. Я знаю, что от этого дверь открылась. Un es zinu, ka caur to arī atvērās durvis. И вот каждую ночь. Un tad katru nakti. Он ходил в комнату. Viņš nāca naktī istabā. Я не знала, молиться. Я не знала. Un es nezināju, kā lūgt, ko darīt vispār šajā situācijā. Ну, у меня был сосед. Un man bija kaimiņš. Raimonds. Raimonds. Мы с мужем пошли к нему в гости, Мēs ar vīru gājām pie viņa ciemos un mēs visu viņam pastāstījām. Он молился за меня. Viņš lūdza par mani. За мой дом. Par manu namu. И он сказал, что
to mne nužin Boh. Un viņš man pastāstīja, ka man vajadzīgs ir Dievs. Ja načala iskat Boga. Un es sāku meklēt Dievu. Un mne bolo vnuti pustota. Man bija iekšēji tukšums. Nu, ja načala iskat Boga. Bet es sāku meklēt Dievu. Ja visdē iskala. Es viņu visur meklēju. Nu, maja malitva bila. Bet mana lūkšana bija. Boh. Dievs. Pakaži mne, kde istina. Parādi man, kur ir patiesība. Потому что я везде была и лутеранская церковь. Tāpēc, ka es visur biju luterāņu baznīcā. Я была иеговеши. Es pie Jehovīšiem biju. Я везде была. Es biju visur. Но нигде я не нашла любовь. Bet nekur es nevaru atrast mīlestību. Ну, пришёл один день. Bet atnāca tāda viena diena. Мне пригласили церковь. Man uzaicināja uz draudzi. И когда я пошла в церковь. Un kad es aizgāju uz draudzi. Я начала чувствовать Святого Духа. Es sāku sajust Svēto Garu. И тогда понемножко. Un tad tā pakāpeniski. Я начала чаще ходить. Я начала изучать Библию. Es sāku studēt Bībeli. Я начала смотреть фильмы. Es sāku skatīties kristīgās filmas. Я начала молиться. Es sāku lūgt Dievu. И тогда я узнала, что такое Иисус и любовь. Un tad es uzzināju, kas tas ir Jēzus un kas tā ir mīlestība. Я на работе была. Un es biju darbā. Я всем говорила, что я влюблена в Иисуса. Es visiem stāstīju, ka esmu iemīlējusies Jēzū. Когда ты влюбляешься. Kad tu iemīlies. Ты хочешь всем рассказать. Tu gribi visiem pastāstīt. Что есть такой Бог. Ka ir tāds Dievs. Я получала исцеление. Es saņēmu dziedināšanu. От мигрени. Man bija migrēna. Я получила исцеление от сердца. Es saņēmu dziedināšanu arī no sirdskaitas. Бог есть любовь. Dievs ir mīlestība. Он все покрывает. Viņš visu arī apklāja. Aišu, Benit, kā notika tas, ka tas ļaunais gars aizgāja no tavas dzīves? Ko tu tādu izdarīji? Varbūt daudz arī tā kā, kāds varbūt šodien skatās, viņam arī kāds problēmas, ka naktīs kaut kāds uzbrūkuši ņauns, vēl kaut kas ir. Kā tu dabūji brīvību? Kas bija tas? Pēc tam, tas vēl pirms Kristus, jā, bija, bet jau bija saskārsmi ar Kristu un ar Dievu spēku, ka Dievs ir tas, kurš ir uzvarējis Sātanu. Amen. Un ka viņš ir melis, un tad, kad cilvēks nezin to, viņš viņu var maldināt, bet kad uzzin patiesību, tad tā patiesība cilvēki arī dara patiesi brīvi, jā, no tiem visiem uzbrukumiem un vispārējā. Kā es arī stāstīju, bija konference. Mēs bijām konferencē. Un tur kalpo viena sieviete. Я на то время еще не так сильно знала Иисуса. Es vēl, nu, tajā laikā nezināju, kā Jēzus. Tikai sāku. Я еще курила тогда. Es vēl pīpēju tajā laikā. Я думала, что мне надо освободить от сигарет. Un es domāju, es aizbraukšu tur, lai mani atbrīvo no cigaretēm. Ну, когда я подошла к этой женщине. Bet, kad es piegāju pie šīs sievietes. Она начала молиться. Viņa sāka lūgt. И я сказала, un es sacīju, что мне надо освобождение, ka man vajadzīga ir atbrīvošana, что мне надо закрыть эти двери, ka man vajag aizvērt visu šīs te durvis Sātanam. Я начала молиться. Un es sāku lūgt. И вот она помолила за меня. Un viņa palūdza par mani. Ну и начала я больше искать Иисуса. Un es sāku no tā brīža vairāk arī meklēt Jēzu. И когда ты, когда Библия говорит Bībelē teikts Jāņa evaņģēlijā, Jāņa vēstulē, ja? Jā. 4. nodaļā, ja? Da. Tas ir laikam 18. pāns. Baiļu nav mīlestībā, bet pilnīga mīlestība aizdzen bailes, jo bailēm ir mokas, kas baiļojas, nav sasniedzis pilnīgi mīlestībā. Amen. Un es uzzināju šo rakstu vietu. И я начала больше молиться. Es sāku vairāk lūgt. Я начала больше читать. Sāku vairāk studēt Bībeli. Вот слово давал мне. Dievs deva vārdu man. Что во мне живет больше то, что в мне dzīvo lielāks nekā tas, kas ir pasaulē. Да. И я начала вот этими писаниями. Es ar šiem te rakstiem. И всё, потому что Бог победил всё. Un tā es uz tā nostājos. Un tā bija uzvara. Amen. И с этого дня. Un no tās dienas. Я уснула одну ночь. Es vienu nakti beidzot iemigu, jo viņš naktīs nāca nedēļu gulēt pareizi, jā. И когда я наполнил, мой дух уже был наполнен святым дух мой наполнился писанием, и я уже была наполнена любви. Un kad mans gars jau bija piepildīts ar rakstiem, un es jau biju piepildīta ar mīlestību. Я одну ночь спала. Es vienu nakti gulēju.
Я чувствую, что эта темнота входит в комнату. Es, я atkal jūtu, atkal tā, tā tumsa, tas, tas ļaunais, nu, viņš piepildi istabu. И мой дух. Un mans gars. Я не могу описать это, как это... Nevaru to tā aprakstīt. Я как будто спала, как будто es не it, спала. Es it kā gulēju, kā negulēju. Но я слушаю, что мой дух говорит. Es, un es dzirdu, man gars, gars sāk runāt. И мой дух говорит этой темноте. Un mans gars saka tai tumsai, kura nāk tagad uz mani. Что ты делаешь в такой комнате? Tebe tut nieto mēs. Un tu dari šajā istabā, tev šeit nav vietas vairs. И вот эта темнота. Un visa šī tumsa. Она как это маленький лобочек стал. Viņa paliek kā tāds mazs kamolītis. И вошёл в угол. Un tā, tā kā iespiedās stūrī. Он начал трястись. Viņš sāka drebēt. И он исчез. Un viņš pazuda. И с этого дня. Un no tās dienas. Исчезлося. Viss šis ļaunums pazuda. Потому что в моём доме. Tāpēc, ka manā namā. Этот дом принадлежит Иисусу. Šis nams pieder Jēzum Kristum. И он тут Господь. Un viņš šeit ir kungs. И никакая темнота. Un nekādai tumsai. Не может быть в моем доме. Vairs nav vietas manā namā. Amen. Amen. Kā notika ka tas, ka tu sāki piedzīvot Dievu? Jo Bībelē teikts, Dievs noliec katram savu vietu, savu laiku, kur dzīvot. Jums bija jādzīvot tagad Anglijā jau no 2002. Kaut kur. Jā. Kādā, ja? Un laiku, tad, kad atnāk laika pilnība, Dievs glābi, Dievs sauc, kaut gan Dievs jau sauc ilgi cilvēki, ja? Tikai kad cilvēks atsaucās, bet tu kaut kā īpaši piedzīvoji Dievu, ka viņš pat sāka tur tālāk teiks, lai viņi meklētu Dievu, viņš ir noliec katru, lai viņi varētu atrast, jo viņš nav tālu no viņiem, un viņi var viņu arī sajust. Dievs var spēj pieskarties fiziski arī mums. Amen. Tev bija, ka tas ļaunais tev skārās tavai yeah. miesai, ja? Un tas ir kaut kas šermulīgs, tas ir kaut kas riebīgs, ja? Yeah. Tā kā gribi no tā projām, ja? Bet, kad Dievs sāk skarties, tev uzreiz ir, tev ir ar ko salīdzināt. Un kā tas Amen. Bija, ka tu tā iemīlējies? Jo faktiski mēs Dievu mīlam ar viņa mīlestību. Pareizi? Nu, Dievs mums piepilda, un tad mēs mīlam viņu. Kā tas tev bija, ka tu fiziski sāki jūs, kad kā tas notika? Kad я начал ходить в церкви? Kad es sāku iet draudzē. Я не знал святого духа. Es nezināju svēto garu. Но когда я входила в дверь. Bet kad es gāju durvis draudzē. Да. Draudzē. На мне сходил святой дух. Uz mani nonāc svētais gars. У меня тут было горячо. Es pilnīgi jūtu, uz pleciem bija. Мои плечи горели. Bija, viņa dega, pleci dega. Я не понимала, что это такое. Un es nesaprotu, kas tas ir. Когда я выходила из церкви. Es gāju ārā no draudzes. Все пропадало. Viss pazuda. На следующей неделе я опять прихожу. Atkal nākšajā nedēļā atkal atnāku. И опять та же самая состояние. Un atkal tas pats stāvoklis. Я стояла сзади. Un es stāvēju aizmugurē. Чтобы никто меня не видел. Lai neviens man neredz. Тишине. Вот я хотела прятаться, чтобы только Бог знал, что я здесь. Tāda negribējās tā kā būt uz cilvēkiem, ja? Bet es pat aizmugurē stāvēju, gribēju slēpties. Lai tikai Dievs zinātu, ka esmu šeit, tā kā, vajadzīgs tikai bija Dievs man. Вот это огонь сходил на меня. Un tad atkal uguns nāca pār mani. Я спросила одну девушке. Un tad es vienai meitenei jautāju. Что это такое, когда огонь сходит? Ko tas nozīmē, ka uz mani tas nāk tas uguns uz pleciem? Она говорит, исцеление. Viņa saka, tā ir dziedināšana. Но я уже исцеление получила. Bet es jau dziedināšanu biju līdz šim iepriekš jau saņēmusi. Ну, я так успокоилась. Labi, es tā nomierinājos. Что на работу? Aizgāju uz darbu. А со мной работает моя подруга Вирджиния. Un ar mani kopā strādāja mana draudzene Virģīnija. И у меня было тот день такой нехороший, неприятный. Un tā diena priekš manas bija ļoti nepatīkama, tad nelaba diena bija manā dzīvē. И она подошла ко мне. Viņa pievēja pie manis. И говорит. Un saka. Сегодня пойдешь домой? Šodien iesi mājās. Иди в свою комнату. Эй, сова истаба. Тебе там ждет Бог. Тебе тут гайда Диос. И я вошла в свою комнату. Un es iegāju savā istabā. И упал на колени. Es nokritu ceļos. И когда только я упал на колени. Un kad es tikko biju nokritus ceļos. Я начала молиться. Es sāku lūgt. Это огонь. Un šis uguns. Во всей моей плоти. Iegāju
pilnībā visā manā miesā. И тогда я поняла. Un tad es sapratu. Что это Святой Дух? Ka tas ir Svētais Gars. Что он живой Бог. Ka viņš ir dzīvs Dievs. Что он только не в моём сердце? Ka viņš ne tikai manā sirdī. Он всё. Viņš ir visā manī. И я начала переживать Святого Духа. Un es sāku piedzīvot Svēto Garu. Я знаю. Un es zinu. Что Бог живой. Ka Dievs ir dzīvs. Я во мне. Viņš ir manī. И пар мне. Un viņš pār mani. Amen. Amen. И тогда я узнала. Любовь Иисуса. Un tad es uzzināju to Jēzus mīlestību. Kas mainījās? Tu ar to mīlestību dzīvoji, tu joprojām tev ir tā mīlestība. Amen. Bet vai kaut kas mainās, vai Dievs vienmēr grib, lai mēs tā kā ejam istabā un mums reiz tas uguns par mums nāk? Ja mums nenāk tās tas uguns, nu, es nejūtu, ka viņš man tur deg, jo tev tagad vairs nedeg. Nē. Nedeg, bet tev deg sirds. Jā. Jā? Tāpēc varbūt tas ir tas sākums, sākuma periods, kad Dievs tā kā grib tevi tā kā nostiprināt tajā ticībā un parādīt, ka esmu ar tevi, bet tālāk staigā attiecībās ar mani. Esi atklāti, esi patiesīgi slāpsti pēc manis, centies iepazīt mani savu rakstiem, kāds es esmu, un staigā ticībā, nevis jūtās. Biblijā teiks, ka taisnais no ticības dzīvos, nevis no jūtām dzīvos tikai. Amen. Ja domāju, tā. Kada mēs tolko uznājam Boga? Es domāju, tad, kad mēs iepazīstam Dievu, mēs esam mazi bērni. I Bog pakazavēt. Un Dievs rāda, što on živoj, ka viņš ir dzīvs, on s nami, ka viņš ar mums. A kada mēs jau padrastājam? Bet kad mēs tā kā pieaugam Kristu, tad rabota naša viera. Tad jau sāk strādāt mūsu ticība. Pisanie. Raksti. Glubinā. Dziļums. I tada mēs всегда будем его в любви. Un tad mēs būsim vienmēr viņa mīlestībā. Я 12 лет в Иисусе. Es esmu 12 gadus Jēzū Kristu. Я не буду хвалить себя. Es negribu lielīt sevi. Я всегда хвалю своего Бога. Es vienmēr slavēju manu Dievu. Потому что он держит меня в руках. Tāpēc, ka viņš mani tur savās rokās. И каждое утро. Un katru rītu. Когда я встаю. Kad es ceļos. Я встаю только в Библии. Es ceļos ar Bībeli. Kada ja znaju, što mne sivodnia Bog skazal. Kada es zinu to, ko Dievs man šodien ir pateicis. Kada ja paēla duhovno. Kada es esmu garīgi pēdusi. Tada to piestrāju uz kravati. Tad es ceļos no gultas. I eta ļubov. Un tad šī te mīlestība. Nekada nezakančuvēts. Viņa nekad nebeidzās. Потому, što ti napalnēšu duhovno. Tāpēc, ka tu piepildies garīgi. Tā. I kada ti napalnēšu svoj duh. Un kad tu piepildi savu garu, tebe Jēzus dopilnēt ļubovju. Tad tevi Jēzus piepildi ar savu mīlestību. Amen. Amen. Vai varētu šodien tu palūgt par tiem, kas šodien skatās mūs un svētīt šos cilvēkus, lai viņu sirdīs arī būtu mīlestība? Jo es domāju, nekad mīlestības nav pa daudz. Nē, paldies! Vairs nevajag, man mīlestība ir jau papilnam, būs pa daudz. Laikam nav nekad tā, ka mīlestības būtu pa daudz. Nekad nav, jā. Tāpēc ir tas trūkums. Tu varētu palūkt, lai tiešām Dieva gara klātbūt nonāk. Lai cilvēks tiešām pats piedzīvot. Viņš saka, vispār es man nav tās mīlestības. Es redzu, kā es attiecos pret cilvēkiem. Es redzu, ka man nav slāpes uz Dievu un tā tālāk, jā. Tāpēc, lai Dievs pieskarās šiem sirdīm, lai Dievs piepilda viņus un lai viņu dzīvēs būtu šī te atklāsme par Dieva mīlestību, ka viņi to personīgi paši ir piedzīvojuši. Magu iemalīca pa mājumu? Protams. Da? Mēs ticam, Dievs dzird katru valodu un mēs ticībā pieņemam to. Halleluja. Halleluja visu varenu Dēv. Halleluja debes zemes rādītēs. Visu valdītes, visu varenu dēl. Nāri da so sotu ti nikiti, tu ka līdzīgi neko nejā. Tu sa alfa ti omega, tu sa sākumus ti beigi. Tu sa radītes, visu valdītes. Tu sa kam i bēm, tu sa pirdēl sāru dārgu dēl. Tulpi dārgu dēl, sa svētu ti varenu. Te ma man gāvar da mānu šķenku, da dīsti kēla dēl. Me man gāsu pirdēl, lēdēt jau tu kam i bēm dēl. Tu, kam ir ben visu varenu, dosu, tu iekam jen da svetus. Si dienti čābes, kad tu te plūdil par dēl, lende visu varenu tēl. Sobskarni lingi džijamu tā, ti parupa lingi dzīvi.
особенно когда ты узнан Христос, узнан Чавес, со за плоские пески цена во что меня дарку дат. Ме мангави рав ту гарус передала те и паше да ти ис. Ви рав да дис ту гарус передала те ме мангату тар ес Христос курлов. Дар бу дат, ви се уварену те, да се ти чаве, ти тоу, та ваш колко ту за плескен цена. Ти уре пидери туке, ти ви рав ту каме пена ленгиджия, ту каме передал сару, на не барде пур ту каме пен ти ники дина яла дат. Ту каме пен клайне передал сару. Ти пие пилден анти каме бнаса, пие пилден те анти зори яса, пие пилден главча наса дат. Ме мангату тар ес Христос куло дар бу дат. Ме попенама тука дарку да, варда еспае, се манге се еспае тупу калпино да, тупу слудино, тупу стасино дарку да, со ноти канде амицива дарку да. Пал дест, кои се варе да ваш сар, ан ес Христос коло. Амен, алелуја, амен. Слава Бија, мушен да не параста тешвајде, он тешам грибас јус светит, он грибас лај mēs pieaugam šajā mīlestībā, mēs izprotam šo mīlestību. Protams, mēs nekad robežu neatradīsim šai mīlestībai, jo Dievam nav robežu. Viņš ir visu varants, viņš ir visspēcīgs Dievs, un tāpēc brīnišķīgi, ka viņš ir ienācis mūsu dzīvē, un ka viņš neatstāja mūs, un viņš mūs nepamet, un ka viņš palīdz mums, lai mēs varētu palikt tādi, kāds ir viņš. Biblē teikts, esiet pilnīgi, kā jūs debes tēvs ir pilnīgs. Bet mēs nevaram paši. Tāpēc viņš, Biblē teikts, ir izlējies mūsos savu mīlestību ar svēto garu, kas mums ir dos. Tāpēc mēs varam visu pārvarēt tos uzbrukums, kas nāk mūsu dzīvē, netaisnības. Arī grūtums, Biblē teikts, mums būs bēdas pasaulē. Jā. Un kad ej caur bēdām, caur kaut kādām grūtībām un liekas, Dievs, kāpēc man tas, kāpēc es taču kalpoju Tev, bet nav pat kāpēc beigās, bet priekš kam, Dievs, Tev ir kaut kāds nodoms, un es zinu, ka tas ir tas labākais ceļš priekš manis, un es Tev nepārstāšu mīlēt, ka varbūt es nesaņēmu atbildes uz lūkšanām. Pat lielāka atbilde esi Tu, Tu man esi šodien, un ja man šodien dzīvē šeit virs zemes es kaut ko neesmu iegūst, tad es jau galveno esmu iegūst, Jēzus. Tu esi mans kungs, šeit virs zemes viss beigsies, es atstāšu šo zemi. Un cik labi, ka es aiziešu un es pilnībā iekritīšu tavos mīlestības apskāvienos, jo tu izies man pretīm debesu valstībā, un tu satiks man pie vārtiem, un tu ievedīsi mani savā godībā, savā slavā, kur es visu mūžību varēšu pavadīt šajā pilnīgajā mīlestībā. Šeit mēs tiecamies pēc tā, lai būtu vēl pilnīgāk šajā mīlestībā, vēl tuvāk būt Dievam, labāk viņu saprast. Pēc, lai Dievs jūs svētī un lai palīdz jums, un es gribētu palūgt kopā ar jums par šo tautu, par Romu tautu, kura ir daudz šeit Anglijā, un paldies Dievam par tām draudzēm dedzīgajām, par mācītājiem dedzīgajiem, kuri strādā, un nevienmēr viņiem ir viegli, bet viņi paši ir izglābti, viņi grib, lai arī vēl daudz un daudz glābjas, un grib, lai būtu komandas, kā es pie Dagmāra, viņš saka arī, es jūs mācēs Dagmārs, ja? Kā viņš tāpēc ceļu līderis, veidom jauns draudz, un nav viegli pacelt līderis, bet ar Dievu palīdzību, protams, tāpēc palūksim, lai Dievs sveidēlē no šīs tautas pacelās daudz, daudz, un tikai no šīs tautas, no arī Latvijā daudz vajadzības, arī tāpat Latvijā ir Roma draudzes, un ne tikai Romi, latviešiem vajadzīgs, Latgalē ir vajadzīgs, ja kurās vietās mēs redzam, ka draudzes, lai aug, lai uguns aizdegās, vienkārši, lai Dieva mīlestība izlajās, lai cilvēki nemeklē to acu kārību, miesas kārību, dzīves lepnību. Bībā teica, ka tas ir, kā Krievi ir teiks, dzielīvi seku ņičistatus, nenasi ķimaistu, efeziešana teiks, tā tur tieši seku ņičistatu. Ja, visādu netīrību, visādu kaisa dariem, bet tas mūs nepiepildīja. Tad, kad cilvēks satiek Dievu, tas viņu piepilda. Tas ir tas, ko es visu mūžu meklēju. Tāpēc mēs esam tie, kuriem ir dots tas uzdevums, lai mēs varētu nest Kristus vēšiem cilvēkiem. Es ļoti lūdzu, Dievs mans palīdz, lai Romu tauta, kas ir šeit Anglijā un Latvijā, un viss tas darbs, kas tiek veikts, es ļoti lūdzu, lai viņš ir efektīvs. Tur nevar ar cilvēciskajiem kaut kādām piepūlēm, jā, daudzī centušies ar humanitāro palīdzību visādā veidā, bet mēs redzam, ka
ir gars, ir svētais gars, kurš pieskarās, un tad cilvēkam nav vajadzīgs vairs tās materiālās lietas, bet viņam vajadzīgs ir pats Jēzus. Tāpēc es ļoti lūdzu Dievs, mans dārgais, lai katram vienam ir atklāsme par tevi arī šeit, kas ir jau draudzē, bet varbūt viņš vēl nav piedzīvojis tevi Jēzus līdz galam. Es ļoti lūdzu Dievs svētī visus kalpotājus, mācītājus, kas kalpo pie šīs tautas. Ļoti lūdzu Dievs, lai viņam īpaši slaidījums, lai viņam ir dubult slaidījums Dievs svētī. Un palīdz Dievs, lai draudz aug, Roma draudz aug, skaitliski aug un daudzumā aug. Lai viņas paliek vairāk un vairāk Anglijā un arī Latvijā, Dievs, un vispār dažādas draudz, lai tiešām glābjās cilvēki šajā pēdējā laikā. Arī Latvijā, Dievs, mēs lūdzam, lai piepildās pilsētas ciemati ar draudzēm, ar ugunīgām draudzēm, kur tiešām cilvēki dzīvo svētajā garā, dzīvo mīlestībā, spēkā, un lai tas viss labais izplatās. Es lūdzu, Dievs, mans dārgais, tikai tu to var izdarīt, tāpēc atnāc, Dievs, vēl lielākā spēkā mūsu draudzēs, mūsu dzīvēs, lai viss sadeg svētā gara ugunī, viss cilvēciskais liekais, par ko mēs raizējamies, bēdājamies, pārdzīvojam, bet faktiski mums ir viens vajadzīgs, mums ir vajadzīgs Jēzus, mums ir vajadzīgs Kristus mīlestība. Paldies Tev! Sveitī man, Dievs, dārgais, arī šeit kalpošana Anglijā, arī rītā jākalpo līderiem, jārunā uz kalpotājiem, Dievs palīdz, lai tas viss ir svaidīts, spēcināts, Dievs mans, ar Tevi. Un paldies, ka līdz šim Tu man esi palīdzējis, paldies par to vārdu, kas bija iesēts draudzēs, nevienā viena slava Tev. Paldies Tev! Vada mūs arī tālāk, lai katrs no mums, kas jau kalpo, ir uzticams tajā kalpošanā, kurā Tu esi iecēls. Un Tu teici, ja kāds kaut ko dara un tur nav mīlestības, tad tas nedara nenieka. Tāpēc svētī Dievs, lai mums ir tas piepildījums, lai tas būtu atzīmēts Tavā priekšā, lai tas manto mūžīgo dzīvību. Paldies Tev! Es pateicos par visu Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Lai Dievs katru no jums svētī un noteikti to pasīšos komentārs, jo tur bija kaut kāds vajadzības, noteikti par to palūkšu. Un nākošu pirmdien tas kungs atļaus, mēs turpināsim jau tā vairāk arī no rakstiem skatīties, ja, kā šo mīlestību sasniegt, kā vispār šo saprast, kas tas ir tā Dieva mīlestība, kā viņa atšķirās no mūsu mīlestības. Ja. Un kādu ir uzbrukumi uz tiem cilvēkiem, kuriem saka, jums nav mīlestības. Tas pamatā bieži vien arī ar citu kalpotāju, lai katrs līderis izgaidz ar to, tev nav mīlestības. Ja? Arī par to mēs noteikti parunāsim, kāpēc tādas ir runas un tāda aizspriedumi dažādi ir. Ja? Un pats galvenais, kā mums būtu piepildītiem ar šo dievišķo pilnību, ar viņu mīlestību. Kā to sasniegt, jo Dievs to grib. Un kāpēc tas vēl nav mūsu dzīvē? Mēs atradīsim tos cēloņus. Noteikti tās saknes, lai Dievs palīdz izraut un pieaugt Dieva mīlestībā. Tā kā, lai Dievs tev svētīs, tev novēl pieaugt Dieva mīlestībā. Uz redzēšanos!